Pieskārusies baznīcas kliņķim, Diāna izskatās ļoti laimīga. Diāna, tu pati esi apmierināta ar savu rezultātu? Jo. Diāna, tu ikdienā dzīvo Vīnē un tur arī trenējies. Ir starpības starp mūsu zemi un to zemi? Latvija skaista un Latvija arī tev palīdz un tu esi šī gada ātrākā dāma konkurencē. Tu šovakar stāvies uz piedestāla. Nākošu gadu vēlreiz var būt, jā? Labi, Diāna šobrīd sakramo emocijas. Diāna saņem apsveikumus un uzmanību un medaļu un visu pārējo. Un Diāna saņems arī kuķes no mūsu Rīga Valmieras skrējiena soļojuma Eņģeļa Undīnas, kur arī Diāna šobrīd dodas pie tevis. Tās pirmās emocijas laikam ir tās visskaistākās. Tas mazliet apmulsums, mazliet prieks, vai varbūt ļoti liels prieks. Ātrākā no dāmām šajā gadā Diāna Džavīza. Rociņas augšā var vēl paskaut. Par Diānu vēl jāpiebilst, ka Diāna pirms pāris nedēļām piedalījās pasaules čempionātā tāpuskriešanā Portugālē un par kalniem lejām arī pieveica attālumu. Liekās mazāk ir tā, bet toties kalnenāk. Šeit ir taisnāks, bet toties garāks. Eju sazini, kur vislabāk ir labi. Un pavisam drīz ir arī jāierodas trasē vīram, sestās vietas ieguvējam. Ja viss notiks gūdi un tā kā ir paredzēts, tad viņa vārds ir Andis Geste. Jā, gandrīz tā kā tam slavinajam astrologam, tikai šis ir cits Andis. Un,